Man keramika nozīmē pirmais lielu māla bļodu bērnībā. Kāda bija vecā mammai liela, liela, simtgadīga māla bļoda. Katros godos, kur tika mīcīta mīkla, cepti pīrāgi. Tas ir pirmais. Otrais man māsai keramiķe, kas nav mazsvarīgi. Visu mūžu es gāju pie viņas uz keramikas rūpnīcu Jelgavā un skatījos, kā top servīzītes, svečturīši, glāzītes, krūzītes. Kolosāli. Tas viss mainījās. Tagad man ir tāds darbs. Tā it kā es strādāju rotu galerijā, bet mums ir arī keramika. Maira Karstā keramiķe ir mūsu māksliniece. Un rotu izstādes ir bieži, bet keramikas izstādes ir reti. Tās mēs paši esam izdomājuši, pa cik mums patīk keramika. Kad vismaz vienreiz divos gados ir šī izstāde, un, bet visu laiku ir ekspozīcija, un cilvēki var nākt un priecāties un iegādāties, un tas keramikā ļoti daudz ir latviskais, gan krāsu, gan materiālu ziņā, tas saistās ar latvietību, un tagad arī, kad ir tieši Latvijai liela dzimšanas diena, kolosāli. Brauks cilvēki no visas pasaules un tieši tā mūsu keramika. Tas ir kaut kas īpašs. Tā galerijā keramiku izvēlas diezgan bieži dāvanām. Ārzemnieki kā reprezentēt kā Latviju kā suvenīru. Paši latvieši dāvanām sālsmaizei. Tā, kad grib kādu pamatīgu dāvanu, izvēlas keramiku.